Re, viss ēters ir te! Latvijas skolās pakāpeniski sāk ierīkot ilgi gaidītos gaisa kvalitātes mērītājus. Pēc veselības inspekcijas iepriekš veiktajām pārbaudēm secināts, ka Latvijā gaisa kvalitāte mācību telpās ir ļoti slikta un pārsniedz ieteikumus par ogļskābās gāzes koncentrāciju gaisā. Tas gan apgrūtina skolēnu mācīšanos, gan palielina risku inficēties ar COVID-19. Kā jaunās iekārtas skolām palīdzēs uzraudzīt un uzturēt gaisa kvalitāti, stāsta Vita Anstrate. Covid-pandēmija pierādījusi, cik svarīgs ir svaigs gaiss arī skolās, kur slēgtās mācību klasēs vienlaikus uzturas daudzi bērni. Skolās pašlaik izstrādāta pat īpaša kārtība, cikos un cik ilgi katra no mācību telpām jāvēdina. Beidzot, skolas ir sākušas saņemt ilgi gaidītos gaisa kvalitātes mērītājus, kas palīdzēs sekot līdzi, cik laba ir gaisa kvalitāte. Mums šādas iekārtas ir uzstādītas 52 gabali klasēs. Un patreiz notiek iekārtu kalibrēšanās. Šādi izskatās šī izmērā mazā, bet vienlaikus arī ļoti svarīga un gaidītā ierīce. Pašlaik ekrānā redzamie rādītāji gan vēl nav precīzi. Sistēmas pilnīgai iedarbināšanai vajadzīgas vēl aptuveni 2 nedēļas. Tad, kad būs gaisa kvalitāte sliktāka, tad šī iekārta signalizēs, kad ir pieņemsim, tā gaisa kvalitāte ir slikta un līdz ar to veiksim vēdināšanu. Būs sensorās gaismas rādīs, jā, tad mirgos gaismas, dažādu krāsu lampiņas. Protams, šīs iekārtas mums atvieglos un sapratīsim, cik vēl papildus varbūt jāvēdina mums telpas. Bija iecerēts, ka ierīces skolas varēs saņemt pērnā gada rudenī, taču izglītības un zinātnes ministrijas iepirkums tika apstrīdēts un sūdzību izskatīšana aizņēma zināmu laiku. Par uzvarētāju atzīts uzņēmums Modules Engineering, kas iekārtas līdz šim paguvis uzstādīt aptuveni 30 skolās, bet vairums mācību iestāžu gaisa mērītājus vēl gaida. Šobrīd jau mēs varam ar straujiem soļiem iet uz priekšu ar pašu iekārtu uzstādīšanu un faktiski tikko iekārts ir uzstādīts, tad praktiski jau serverī šī informācija, ko CO2 sensori tā kā pārraida, jau būs redzama principā aprīļa beigās par visām šīm ēkām būs redzami CO2 dati. Bet ko tālāk? Izglītības ministrija sagaida, ka skolas telpas vēl aktīvāk vēdinās. Vēl šos datus varēs izmantot ventilācijas sistēmu paplašināšanai un uzlabošanai. Šie dati tad dod iespēju redzēt arī pašai skolai, dibinātājiem, kas ir tās lietas, kas varbūt ir veicamas gan no tehniskā aprīkojuma uzlabošanas vai tā skaitā arī atjaunošanas. Savukārt valsts līmenī tas mums ļauj arī precīzāk un pamatotāk plānot arī kaut kādas iespējamas atbalsta pasākumus. Gaisa mērītāja skolās valsts izmaksā aptuveni 3,7 miljonus eiro no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.